Zemnieku saimniecībā Gundagas apsaimnieko vairāk nekā 800 hektāru zemes, kur tiek audzēts 5 kultūras. Ziemes miežu saimniecībā tiek kulti pirmo reizi. Jānis, kurš ar kombainu strādā jau vairāk nekā 10 gadus, norāda, ka sezonā darbu esot daudz. Diena sākas no rīta. Jā. Aktīvi izpūst kombainu, sagatavot tehniku. Un, kad rasa nu, aiziet prom, tad var sākt kult. Un tad līdz pašam vakaram, kam rasa neatnāk. Cik tu stundas sanāk, nezinu, 10, 12, kā kur dienu. Ziemes miežu saimniecībā šogad iesēta 54 hektāru platībā. Lielā karstuma dēļ tie ir nogatavojušies krietni vien agrāk kā citus gadus. Nevajadzētu būt tā, ka kvalitāte būtu ļoti cietusi, jo bija nedaudz arī lieti pa vidu. Nebija tāds sausums kā pagājušo gadu, un tieši tajā brīdī arī tad, kad paši graudi brieda un veidoja to savu masu un izskatu, ka tajā laikā tie lieti bija vairāk. Tā kā, teiksim, pagaidām tā kā nejūtās, ka būtu kaut kas slikts ar kvalitāti noticis. Ziemes mieži tradicionāli vairāk tiek audzēt Kurzemē un Zemgalē. To raža šogad mērām kā laba. Turpretī Vidzemē un Latgalē situācija ar jaunajām ražām šajā sezonā ir krietni sliktāka. Tur gandrīz vai nav pārziemojis ziemes rapsis. Tas nozīmē, ka šo platību vietā bija jāsēja vasarājs. Vasarājs, kas ir mazāk noturīgs pret sausumu, pret karstumu. Cik tie lauki ir redzēti un cik ir runāts ar saimniekiem, tad tā nu, raža no šīm vasarai platībām nebūs diez cik laba. Klimata izmaiņas būtiski ietekmē laikapstākļus, līdz ar to ir grūti prognozēt, kādas varētu būt šī gada ražas kvalitātes sezonas beigās. Zemnieku saimes eksperti norāda, ka jau tagad saimniecībām jādomā par kultūru daudzveidību. Skaidrs, ka Latvijā lauksaimniekiem ir vairāk, protams, jāiet uz ziemai sēšanu, un to jau arī dara, attiecīgi, nu, ražīgāka kultūra, izturīgāka pret sausumu, pret karstumu attiecīgi, jā, bet arī tur ir izaicinājums attiecīgi, ka nu, ne visās platībās var iesēt. Liels izaicinājums graudaugu audzētājiem ir arī cenu svārstības graudu biržā. Ir ļoti grūti noprecizēt, kad varētu būt tas labākais un augstākais cenas rādījums biržā, pie kura kaut ko fiksē. Jo katru gadu viņi svārstās vismaz par 100 eiro uz augšu uz leju. Cenu, kādu saņems zemnieki par nodotajiem graudiem, nosaka graudu biržas, vadoties pēc specializētām formulām un pieprasījuma tirgu. Šobrīd cenas ir par teju 10% zemākas kā pērn. Iveta komisāra Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.